Labdien! Paldies, paldies, pirmā rinda, es saprotu, pašapziņa ceļās, kā jau tika solīts. Paldies, ka jūs esat šeit. Paldies, ka jūs esat atbraukuši uz Cēsīm. Paldies, ka pēc pusdienām jūsu ir tikpat daudz kā pirms tam. Un atmosfēra zālē, es tur pavadīju lielāko daļu rīta kopā ar jums, ir vienkārši izcila, manuprāt, jūs piekrītat? Ir forši, vai ne? Kur ir tas maģiskais? Aha. Sakiet, jūs droši vien, nu, arī līdzīgi kā WWF mums lūdza iztēloties kaut ko pirmo reakciju. Jūs pirmā reakcija, es saku, izcils līderis. Vārdu. Vārdus, es domāju, personas vārdu konkrēti. Vaira, jā, kas vēl? Protams, ka sievietes to saku, jā. Kas? Kaupers? Wow. Labi. Kas? Trumps? Izcils līderis? Parunā, pienāca pie manis pēc tam. Vēl kāds? Kas? Nu labi, jūs jau sākat tagad kariķēt. Te nevajag. Jokoties nevajag, es nopietni jautājumu uzdevu. Steve Jobs. Vēl kaut kas? Bransons? Richards Bransons. Sirs Richards Bransons. Labi. Neko jau šokējoši mēs neieraudzīsim. Šī ir atbilde Google meklētājā uz jautājumu Great Leaders. Ja šis ir tas, kas bilžu sadaļā nāk laukā. Pārsteigumu nav, vai ne? Visi vīrieši? Izcili politiķi. Vairums ir labie puiši ar vienu izņēmumu. Nu, Winstons Čerčils arī diskutējams, ja un arī pa Geitsu šis tas dzirdēts. Lūk, tā bildīt jocīgu bamām, nu, bet tas nebūtu būtiski. Garīgie līderi, biznesa līderi, politiskie līderi, vēsturiskas figūras. Bet kā ar to ikdienu? Nu, bet kas mēs tik bieži piesaucam šo vārdu līderība, līderis? Ļoti daudz mēs par to runājam. Mēs gribam viņus, ja šodien jau arī Kristīna teica, mēs gribam, lai vadītājs ir nevis vadītājs, bet līderis. Tur ir kaut kāda jēga tajā visā, kuru vajadzētu izprast. Ko tas nozīmē? Ko mēs to gribam darīt? Tāpēc es uzdevu jautājumu sev, jums, kāda ir īsta līderība? Un mana atbilde šodien būs, protams, ārkārtīgi subjektīva. Ļoti. Man šis jautājums ir bijis svarīgs. Es viņu sev esmu uzdevis jau ilgus gadus kopš 26 gadu vecumā kļuvu par valsts sekretāru, par iestādes vadītāju, samērā sarežģītā nozarē un tā, un tur gandrīz pārdegu. Un tie jautājumi, ko es risināju pēcāk mācoties Harvard Kennedy skolā, es ņēmu visus līderības kursus, ko varēja dabūt, jo tie, cik grādi arī ir koncentrācija, akadēmiskā koncentrācija ir līderība. Jā, un es šos jautājumus turpinu uzdot sev un jums, un tātad subjektīva atbilde šodien sekos. Līderība ir viena no tēmām, par kurām ir ārprātīgi daudz priekšstatu, mītu, pat daļai bezjēdzīgu manā skatījumā. Es nosaukšu tikai dažus tādus izpildītākos. Piemēram, viens izskanēja Haralda izpildījumā, ka līderis tas, kuram ir sekotā. Tas ir tātad kāds, kas tā kā iet un pārēj tādā ķīļūdenī tā kā sekot, kā aitas reizēm arī nokrīt no kraujas, ja tā pirmā aita stulba. Ja? Nu, es pārspīlēju, protams, bet nu jā, ka tas ir sekošanas lieta. Ka līderis ir harizmātisks, labi runā. Iepriekšējais slaids, vairums no viņiem ir diezgan labi pazīstami ar to, ka viņi izcili, saistoši runā, ja? Iedvesmojoši laikam. Mēs gribam iemācīties iedvesmojoši runāt, lai būtu līderi. Par līderiem piedzimst. Un vispār, ka līderis primāri ir personība un veids, kā personība rīkojās. Un ziniet, konsultanti un grāmatu autori jau to ir pamanījuši. Jo jūs papētīsiet, teiksim, pēdējo 100 gadu vispār līderības teorijas un to saturu, kas tiek ģenerēts, pretendējot uz jūsu uzmanību, jūsu laiku, treniņos, uz jūsu maku, lielākoties par un ap līdera personu. Kāda viņa ir? Kādiem jums būtu jākļūst? Kā jāuzvedās? Kādi ir stili, tipi? Ko tas mums īsti paskaidro attiecībā uz to, ko nozīmē īsta līderība? Man godīgi sakot, nav sevišķi skaidrs, bet es zinu, ka cilvēkiem tas patīk. Lūdzu, nu, re, kur ir? Daži piemēri, es negrasos viņus izskaidrot šeit kaut kā tā, bet nu, vēsturiski, teiksim, tiešām, tas lielākais, es nezinu, vai tas ar Berševska pieminētajām lauvām ir saistīts vai kā, bet tas līderis ir uztverts kā tas stiprākais, kā tas ar lielākiem zobiem, varonīgais cilvēks. Ja? No šīta lielā cilvēka koncepta daudzi mūsu priekšstati vēl ir vien atsparās. Jā, un Trumps to brīnišķīgi izmanto. Jā, viņš to zina.
Re, kur ir daži tipi, re, kur šito te ir golemāns ar draugiem, ir sarakstījuši vizionārais un vēl visvisāds trenējošais, iejūtīgais. Faktiski, tas viss mums neatbild uz jautājumu par to, kāpēc vai kā labāk, tas atbild uz to, kā viņš to dara. Ja? Kā? Ko tas palīdz? Nu, dažādība ir. Forši un diezgan tādi smuki trāpīgi vārdi ir piemeklēti un tās lomas tādas, kas mums liek arī varbūt iejusties. Astoņi arhetīpi nesens HBR, Harvard Business Review, izvilku šito te tāds. Nu, nekas jau te jauns nav, tas pats atspēriens no vecās labās Levaina teorijas par trīs tipu līderiem, ka ir, nu tāpat kā vadītāji, ir tie totalitārie, ja? Tad autoritārie, tad ir demokrātiski un ir liberālie. Nu, mēs esam gājuši daudz tālāk, tagad mums ir tagad arhetipi un tipi, mums ir gādnieki, izlīdzinātāji, paredzētāji, viss kaut kas. Nu, papīrs jau pacieši visu, var izdomāt visdažādākās jaunas pieejas. Ko tas palīdz? Šis man patīk, goda vārds, tāpēc, ka manuprāt, gan Burčārds Brendons brīnišķīgi runā, es arī rādu kādreiz, viņš tiešām kolosāli stāsta, viņam ir blāzmojošas acis un viņš ļoti komunicē labi. Un tie seši E ir nu, tā, tāda gluda konfekta slīda rīklē bez aizķeršanās. Seši līderības E in vision. Un tas ir pareizi. Tas ir tas, ko, man liekas, Kristīna teica, ka viņi gribētu, lai kādi ir vadītāji. Lai viņi ir šitādi līderi, kas iztālo, iesaista, iemieso, iespējo. Ja? Atbalsta, iedrošina. Vai mēs to gribētu? Gribat, lai tā ir pret jums cilvēki, vai vadītāji, vai kolēģi izturā? Gribat? Bet vai tas viņus padara pa līderiem? Vai tā ir līderība? Tadam! Visbiežāk tā pa līderību viena no populārākām pieejām teorijām, ko šobrīd izmanto, ko piesauc, ka cilvēki grib viņu, ir situatīvā līderība. Hersijs Blančārds, Malič. Nu, vot, ja kaimiņš zinātu šito, viņš vinnētu nākamās vēlēšanas. Kas te ir salikts kopā? Te ir salikta kopā divas absolūti loģiskas izpratnes. Ja? Divas loģiskas izpratnes, ka cilvēki mēdz būt dažādā kondīcijā, tad, kad tu mēģini viņus līderēt. Un no otras puses, tu kā līderis arī vari būt dažāds. Un tad atkarībā no šīs situācijas, kurā es tu, kurā ir tie cilvēki, tad ir četri kvadrāti un tur, nu tā, ja, un, nu, viss skaidrs, ne? Bet mums patīk šitais, mums patīk seši E, mums patīk schēmas, kāpēc? Pasaule ir sarežģīta, grūta vieta. Diezgan grūti ir, nu tā, viegli forši to visu dzīvot, un mums gribas vienkāršot, un jebkurš cilvēks, kurš mums vienkāršo sešos E vai kaut kādos citos veidos, jebkur arī ļoti sarežģītu tēmu, ļoti personisku tēmu, mēs viņam esam pateicīgi. Tāpēc viņš mums ir radījis tādu nu, vienkāršu uztveramu struktūru, kur mēs pat varam atcerēties. Un, ja mēs varam atcerēties, mums rodas sajūta, ka mēs esam kaut ko sapratuši un ka tas mums palīdz. Ar tas ir ok, ar to viss ir kārtībā. Vēl viens smuks krāsēns piemērs. Reku Daniels Golemans. Ja? Viņa slavenā emocionālās inteliģences pieeja, un viņam ir taisnība, tas viss tā ir. Līderiem vajag sevis apzināšanos, pašregulāciju, motivāciju, empātiju, šodien daudzkārt piesaukt komunikācijas, sociālās prasmes. Cilvēki, esi cilvēks, rūpējies par cilvēkiem. Ja? Redzīt, kas notiek, paklausās iepriekš, ar ko referēt. Bet kāds tam ir sakars ar līderību? Vai tad vadītājam nebūtu jābūt tādam pašam? Vai tad labam cilvēkam, kurš strādā statālēva Circle K, kaut kādā ziņā no jābūt tādam pašam? Vai tas nav tas, ko Gunta Jākapsona sagaida no saviem darbiniekiem statālā? Kāds tam sakars ar līderību? Ir, jā, arī līderiem tādiem vajadzētu būt. Bet kas ir īpašs? Ziniet, es esmu dzirdējis sarunas citu kolēģu konsultantu pasniedzēju starpā, un to saruna apmēram tādu. Nu, bet ar ko? Nu, tad paskaidrojiet. Nu, ar ko tad tā līderība atšķirās no labas vadības? Nu, tādas mūsdienīgās, nu, tās, ko mēs šodien no vadītājiem sagaidām, ne? Nu, tās iejūtīgās un atbalstošās, kopā ejošās, nevis komandējošās, no tā bluķa, tur, zinot, tā slavenā bildīte, ja, tur viens sēž uz bluķa, tur ar pātagu pārējos, tas vadītājs, tas, kurš lejā nokāps un pārējiem kopā, tas līderis. Nu, tas jau varētu būt arī vadītājs. Un tad atskan atbild, ne ar ko īstenībā, nu, mēs tikai, nu, to vārds līderība cilvēkiem patīk, viņi par to interesējās, nu, tad mēs to saucam par līderību. Man ir aizdoms, ka tur ir kaut kāda atšķirība tomēr. Jo tā, kā mēs par to līdz šim runājām,
tiešām atšķirības nav. Tās ir tās lietas, ko mēs sagaidām no krietnām cilvēciskām būtnēm, arī no vadītājiem. Šeit viens no maniem pirmiem secinājumiem un galvenām ziņām. Man ir nelabas aizdomas, ka tas, ko mēs ikdienā saucam par līderību praktiskās ikdienišķās izpausmēs, īstenībā ir tas, ko mēs vienkārši viens no otra sagaidām, kā no cilvēciskām būtnēm un labiem mūsdienīgiem vadītājiem. Bet kāda tad ir līderības daba? Ko tad to darīt? Kam tā vajadzīga? Kur ir tā atšķirība? Un redziet, man ir nelabas aizdomas, ka līderība īstenībā ir vajadzīga, un ka tas ir kaut kāds vairāk un virs, tai brīdī, kad vadītāji vairs netiek galā. Tad, kad ar to, kas ir vadītāji un krietni cilvēku arsenālā, nepietiek, un varbūt pat tas cilvēks, kuram ir jātiek galā ar šo te lietu vai situāciju, nemaz nav vadītājs, viņam nav tās formālās autoritātes, kuras paslēpties. Līderība ir tas, ko mums jādarbina tad, kad mūsu instrumentu kastītē nepietiek. Un tās situācijas mums tiešām nāk priekšā arvien biežāk, un ir skaidrs arī, kāpēc cilvēki tik ļoti interesējas par līderību biznesā, nevalstiskās organizācijas, arī politikā mēs par to runājam. Mēs gribam, lai mums tie līderi ir, mēs no viņiem kaut ko sagaidām. Mēs gribam, lai viņi tad mobilizē mūs tām pārmaiņām, lai mēs tiekam galā ar tām lietām, ar kurām mums ir jātiek galā, bet ir problēma. Ir tādas problēmas, kuras mums liek mainīties, adaptēties. Darīt lietas citādi nekā līdz šim, atteikties no kaut kā, un mums tas ir sāpīgi. Mums nepatīk cilvēki, kas dara mums sāpīgi. Nav, līderība ir tas, kas ir ārpus amata apraksta. Tajā brīdī, kad HR vadītājs nāk pie vadītāja lielā, un, vai varbūt pat pie akcionāra saka, klausieties, nu šitās aplokšņa algas ir jāizbeidz. Mēs neesam konkurētspējīgi un tā tālāk. Tas ir amata aprakstā. Tajā brīdī, kad ģimenes loceklis, un tas parasti nebūs kāds no vecākajām paaudzēm, varbūt kāds no mazbērniem, ģimenes saietā, varbūt bērēs tur, kur visi sabraukuši, mēģina risināt kaut kādu divas paaudzes vecu problēmu, kuras dēļ divas puses ne savā starpā nesarunājās, un tā arī ir Latvijas realitāte. Tā ir līderība, bet vai viņam par to pateiks paldies? Viņš dabūs pa muti no visām pusēm. Tas nav amata aprakstā. Ka mazbērns tagad sāks apšaubīt strīdu, kurš ir glorificēts jau divu paaudžu garumā. Un acīm redzam, risinājumu nav. Politikā tas pats. Mēs varam apbrīnot Merkeli, kura pateica, mēs ņemsim bēgļus. Bet vai viņai iet viegli? Tajā brīdī, ka mums ir problēmas, kurām nav acīm redzam un vienkārši risinājumu, kuras prasa mums pašiem mainīties, mums līderi tiešām ir vajadzīgi, un viens cits to netiek galā. Neglītā patiesība, pretstatā visai gludajai literatūrai par 6E un vispārējo kā nu forši. Ja? Tas nozīmē kāpt uz varžacīm, darīt cilvēkiem pāri. Tas nozīmē, ka tev vai nu atlaidīs no darba, vai nomētās, tu kļūsi par vudū lelli, tu saņems visas negācijas, kas organizācija ar, tu kļūsi par viņu simbolu. Vai arī par cerības simbolu, kā Trumps vienai sabiedrības daļai, tāpēc, ka viņš tā kā runā tiem vārdiem, kas viņiem sāp. A, ko viņš to grasās darīt? Galīgi neskaidrs pagaidām. Es nezinu, varbūt viņš būs izcils līderis, to mēs redzēsim tikai beigās, tad, ka viņš būs izdarījis to, ko viņš grib izdarīt. Ja tas ir kaut kas vairāk par viņa narcistisko vajadzību apmierināšanu. Līderis, kurš dara īstu līdera darbu, ar lielu varbūtību var palikt viens, un šādi cilvēki ātri sadeg. Līdrība ir manipulācija. Jums ir jāmanipulē ar citiem cilvēkiem. Un tas, vai ir morāli, ētiski pamatojams, ir atkarīgs nevis no metodes, un no manipulēt jums nāksies, bet no tā, vai jūsu mērķis ir liederīgs un ētisks grupai. Vai tas, ko jūs mēģināt panākt darot citiem sāpes, kā ķirurgs, piemēram, redzot audzēju, vai tas to attaisno. Un ir jāprot izdzīvot, un diemžēl ir jābūt arī atbildēs jautājumā, a, kāpēc es to daru? Visi mani nīst, visi mani nievā, pie vienalga man, nu, no tā, jā. Es necitēšu Einšteinu, es citēšu cilvēku, kurš man līderības jomā dzīvē nozīmē visvairāk. Tas ir Ronalds Heifetz, jeb Heifetz viņa oriģinālajā valodā. Viņš ir holokaustā izdzīvojuši ebreju pēcnācējs, kuram ir dziļas DNS līmenī iezīstas bailes no harizmātiskiem līderiem, kas saka, es zinu, kas jādara,
močiet man pakaļ, vainīgi tur ebreji, geji, vēl kāds sievietes priesteri, ja? Kapitālisti, bagātie, ja? Tos likvidēsim, mums viss būs labi. Līderība ir par to, ka tu liec saviem cilvēkiem vilties, bet tādā ātrumā, ka viņi to spēj sagramot, turēt, panest. Tas, kas šeit būs vajadzīgs, ir pirmkārt vajadzīga drosme uzņemties šo lomu, kļūt par šo zibens novedēju, par šo sarežģīto jautājumu uzdevēju, jo es atgādinu, mēs nezinām atbildes. Tā ir neskaidra situācija, viņa ir jauna. Piemēram, šīs tehnoloģiskās pārmaiņas, roboti nāk, mēs nezinām, kā būs. Bet ko mēs sagaidām no mūsu vadītājiem, ka viņi par mums rūpējas, vai ne? Viņi zina atbildes, lielais cilvēks, viņš zina atbildes, mēs varam investēt viņā savas cerības. Bet īstam līderim jādara pilnīgi otrādi, viņam jāsaka, es nezinu. Darīsim to kopā, bet es nezinu, kā būs. Ir vajadzīga politiska vildība, lai izdzīvotu. Ir jāredz lielā bilde, ir jātrenē empātija, pacietība un spēja tik galā ar sevi. Arī Kristīna par to šodien jau iepriekš runāja, ir jāspēja ar sevi tik galā. Man ir arī laba ziņa. Kāda viņa ir? To var iemācīties. Jā, piedzimis cilvēki, kuriem ir izteiktātas līdera dotības, lielāka harizma un tā tālāk. Bet to var iemācīties. Kas ir harizma? Tā ir aktiera spēle. Jebkurš var iemācīties aktiera spēli. Pienācīgi žestikulēt, nostādīt balsi, veidot acu kontaktu, adekvāti kustēties. Nu, es nezinu, veidot stāstu. Drosmi var apgūt. Stratēģiskās, politiskās iemaņas. To visu var apgūt. Katrs no jums savā kontekstā, savā brīdī var būt izcils līderis. Un ar šo domu es jūs arī atstāšu, un es tiešām nezināju, ka Baršēvskis runās par dzīvniekiem šādā veidā. Paldies! Tu kaut ko teici? Man nostājies centrā. Man ir... Paldies! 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 Reklāmas pauze. 8. Aprīlī šīs skatuves es spēlēšu klavieres. Ar Aleksandru Antoņenko, kurš dziedās latviešu solo dziesmas. Biļetes vēl ir, bet pavisam maz.